Jau te kalns video priekš bomžiem, kas man piepasās ar signatūriem, avatāriem, tātad es sataisīšu video, lai viņi var pašas, jūs varat pašas savu taisīt tos smirdīgos avatārus, nu grūti pīpēt runāt kopā. Nā, būtībā, nu, izbļēt vieglākais veids, kā tu izdarīt, esi nokačāt kaut kur stoku, kā piemēram šīs. Uztaisīt jaunu lērīti, piemēram, tur uzliekam 600. Nu, viņš tur ņuzmūvo, nu, pohuj, tas galīgi ir. Reku mums viņi, te viņi divi ir. Mēs, piemēram, iemetam šito šeit, noliekam kā vajaga. Nu, domāju, tālu nevajadzēs. Būtībā pismums visu tikai var šitās te melanies, bet nu mēs viņas arī varam izlabot, tāpēc mēs ņemam braštu, krāsiņa izvēlēta pareizā jau ir. Ane, es par nav pareizā, mē. Apist jūs mēģināt, nu, bet pahuj jūs jau piedosiet. Hop, nehuj, pietiši mēģināt. Hop, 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 apmēram šitā. Tālāk mēs varam ņemt smudge tūlu. Labi, tagad mēs ar kūsēšanu nelielu. Vieglītēm viņu tikai izplūdinam. Nu, tā, lai nebūtu, lai mazāk redzams tās visas atliekas jobanās. Nu, mēs viņu izplūdināsim tā. Šitiem mēs varam izplūdināt šitā. Un galvenais, lai neizķer kepku un visus pārējos elementus. Nu, pabīdam viņu uz kaut kur šeieni. Tad jau mēs varam strange'u palielināt. Būtībā tur tos kosjakus, kas tur palikuši, tos tur daudz neviens neskatīsies. Neesi tik piepisties par katru pikselu. Nu, reku, redzi, nu, viņš paķer to brīdi, nu, vietu, bļēt. Nu, suka, nu, bļēt, pediks jobanīs. Nu, ot. Tātad ņemam atkal braštūlu un apmēram to pašu izdarumu šeit. Nē, nu, tev vajag mazāku opacitīvu. Izvēlamies šeit krāsu apmēram. Nu, nevajadzēja ņemt no turienes. Mauļa. Eša. Eša. Apmēram šeit paņemam. Nu, izdarām šitā pohu, lai mums viņš nepisprāpa. Tad ņemam atkal smudge tūlu. Ah, peža parāvi viņš to smakuņus līdz ārnu. Es strenģu aizmirst nomainīt. Nu, tad ņemam šitā apmēram. Nu, paņemam mazāku diametriņu. Mēram šitā te lēnītēm, viņš nepaķer tos sūdus klāt. Mēram aizkrāsim tās vietas, kas ir vajadzīgas. Būtībā... Te jau it kā būtu viss, galvenais viņš to roku nepaķer. Ah, bomzis paķer, ai nē. Atkal varam palielināt strange'u. Nu, es te daudz necentīšos, jūs to varat izdarīt vairāk, vienkārši tam te nav daudz laika, nu, bet arī daudz citas lietas jādara, es tā tikai es fana vienkārši izdomāju, uztaisīt šo huiņu. To eba huiņu arī var rekuvēt, bet nomūvēt. Būtībā, bļēt, viņš paliek tā kā grandienu maps un, bļēt, es nezinu, tīri normāli sanāk. Vienīgi tas kosiks te lejā, nu, to var, bļēt, mazāku. Sātiesīt reāli, es par daudz izdarīju darba, tāpēc mēs viņu tu tās nokraposim. Oj, ko es izdarīju. Šitā. Nu, pagriezīsim tālāk nedaudz. Būtībā. Ep, apmēram, gatavs signatūrs. Viss, kas mums viņam jāizdara, būtu jāpievieno. Nu, labi, mēs viņu varam vēl iekrapot. Līdz rokeliņas palienās padusas, neredz kropļa. Nu, rekomis ir signatūras, uzrakstam tekstu, piemēram, es izmantoju MS Sans Serif fontu, kas man liekas nāk katram Windowsam defaultā, protams, viņš ir ten arī reku noregulēts. Rakstam, piemēram, huizin, bļēdz. Es nezinu. Rakstam nigger. Apo, uzliksim jums tam. Nu... Nomenu, protams, sen burtiņu uz lielā. Bļot, dzīvot apnicis, suku, ko viņš mani nemaina. Nīger, rekur. Tekstiņš tā. Nu, jā, piemēram, es niksi nīgers vienkārši. Vai arī es pats esi nīgers.
varu palielināt viņu, bet nepārāk daudz, tad tas fonds izstāsts ūdens. Un otrais teksts mēs pievienosim, piemēram, šitā apmēram. Paņemšu no šīs krāsiņu, nevaru paņemšu savādāk, un apmēram šitā. Un pamazināsim viņu. Bļēc, suka, kā man besīga tādas lietas notiek. Paliekam viņu zem, rekur. Būtībā viņš baigi maziņš tāds izstāsts, tāpēc mēs varam uzspiešu šitādi. Un būtībā jums ir gatavs signatūrs un nekādu lielu piepūļu, tāpēc jūs varat to darīt paši, nepiepišat man, nepiepišaties tam bļētam pašiem DBD, bļēt, es pistoviņa neko viņu nevar izrunāt vienkārši, nu labi, sauksim viņu par DBD, ek, jums ir gatavs signatūrs, jūs varat vēl pieprasīt, piemēram, kādu filtru, protams, nu sākam jāizvērās layers, nu, piemēram, šārpenu, es nezinu, lai iztās, bļēt, smirdīgāk, nu, apsieties, nedos kvalitātes pamēnījās. Varat vēl izgriezt, na, ko es nezinu, viņu bļēķi un vēl visādas huiņas ar viņu darīt nelielas, pievienot 4D, nomainīt fonu, piemēram, izgriezt viņu, pievienot gradient mapu, piemēram, bļēt, sarkan zilot šitādās krāsās, nu, kā zilīšiem. Būtībā jākaroči, bļēt, uzreiz saku, kas nevienam signatūras netiesīšu, būs, tas būs vienkārši atsevišķiem cilvēkiem, kuri ir, bļē, izredzētie, nahu, un jā, un kruči, davai, čau. Cerams, ka es jums tas noderēs, vienkārši tas ir, es jums vienkārši apskaidroju, cik tas ir viegli, un tur neveikt nemaz, bļē, kādam prasīt, un kaut ka jūs to visu varat izdarīt paši, protams, bet, nu, mēs, tie, kas jau darbojamies ar to ilgāk, mēs to daram daudz savādāk, un mēģinam apiet citādākus veidus, bet, nu, tas ir vieglākais veids, kā to izdarīt, un tāpēc, jā, labi, davai, čau. Раз, мабляць.